Re, viss ēters ir te! Decembris līdz šim tiešām ir bijis ar tādu noturīgu salu arī ar sniegiem, taču nu, Latvijai tojas atkusnis. Un sinoptiķi brīdina gan par atkalu, jeb sasalstošu lietu, kas rīt no rīta iekals visu ledu, gan arī par iespējamiem paliem nedēļas otrajā pusē. Arī to, kāds laiks būs Ziemassvētkos, mēs uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas šobrīd studijā. Labrīt, Toma. Labrīt šai pusē. Nu, tad mēs tiešām par šo apkalu. Apledojums atkal nu, diezgan izklausās kritiski. Jautājums, vai tiešām rīt no rīta visapkārt būs slidotāva? Diezgan droši vien, ka tā arī būs, bet par laimi prognozes pēdējās dienās ir mazliet kļuvušas labākas. Apledojums netiek prognozēts tik biezs, kā iepriekš modeļi rēķināja, ka tiešām tie varētu būt pat centimetri ledus kārtas uz virsmām. Bet šīs strauji ienākošā siltā gaismas apledojumu jau ir nesusi dažviet Rietuma Eiropā. Ļoti strauji ienāk siltums, un šeit uz zemes vēl gaisa temperatūra tik strauji nepaaugstinās. Tādēļ līst lietus, uz zemes vēl ir mīnusi un viss sasalst. Un šis process sāksies nākamajā naktī, jau ap pusnakti, pat pirms pusnakti šovakar vēl vakarā Kurzemē. Sniegs strauji pāries lietū, temperatūra vēl zem nulles, viss aplados. Un tad nakts gaitā šī zona virzīsies tālāk uz rietumiem. Un rīt no rīta arī Rīgā valsts centrālajā daļā šis process notiks. Un turpināsies līdz rītvakaram Latvijas austrumos. Cik biezs būs ledus, kur vairāk, kur mazāk, šobrīd gan tā nu, ļoti izšķirt nevar, bet visticamāk tomēr austrumu daļa būs tā, kas saņems lielāko šī nu, dažādi, tiek saukts, atkala sasalstošas lietas, ledus lietas, to termini ir ļoti, ļoti daudz un dažādi, jebkurā gadījumā virsmas būs apkalušās ar ledu, un tātad bīstamība ir satiksmē visiem, no kājām gājējiem līdz vēl braucējiem skūteristiem, jo tāda vēl lielās ir. Tur nekāda kaisīšana arī nepalīdz faktiski, Kaisīšana nepalīdz. Jā. It īpaši gan valsts centrālajā, gan austrum daļā, kad līst sāks pie mīnus 10 grādiem, pat nu, sāls darbojas līdz mīnus 5, mīnus 7 grādiem. Var nokaisīt pirms tam, bet pie tādām temperatūrām ledus tāpat veidosies. Un vēl arī bīstamība, ka elektrolīnijas tiks pārrautas, jo arī paši vadi aplado un no smaguma plīst, un tāpat koku zari var lūst, jo arī koki tiks iekalti ledo. Un pēc tam nākamā bīstamība, kas seko, kad ieradīsies atkusnis no jumtiem kritīs lāstekas, sniegi, kas ir sakrājušies, tas, protams, attiecas vairāk uz pilsētniekiem, ka jāskatās būs ne tikai zem kājām, bet arī virs galvas. Un tad nākamā lieta Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs prognozē, ka dažviet Latvijā varētu būt pali. Kas gan pēdējās ziemās ir diezgan ierasti, ka uznākot sala periodam, seko atkal siltāks laiks, ledus, kas izveidojies upēs, sāk iet, veidojas ledus sastrēgums, šoreiz arī ir daudz sniega. Arī pagājušajā ziemā bija līdzīgi, mēs ar varēsim apskatīt tulīt kadrus, burtiski tieši pirms gada Ogrē arī bija līdzīga situācija, 16. decembris, šie kadri no Jēkabpils, lūk no Ogres, 16. decembris, ja nemaldos, tā bija vakar puse, kad pēc pilnīgas sasalšanas, upē sāka iet ledus, krasti aplūda un arī šoreiz izskatās, ka vairāk Kurzeme valsts centrālā daļa, tostarp arī Ogrē varētu sākt iet ledus. Bet tā kā biezākā sniega kārta izteikti biezākā ir Kurzemē, tad visticamāk lauki un palienas vairāk aplūdīs tieši Kurzemes upju krastos. Cik ilgs būs šis atkusnis un ko tas nozīmē laikapstākļiem Ziemassvētkos? Baltums. Jā. Ar roku atņemts? Izskatās, ka dažās vietās tiešām baltumu būs maz, jo jau rīt vakarā, tikpat kā visā Latvijā būs iestājis atkusnis, vēl galējos austrumos Krievijas pierobežā temperatūra būs ap nulli, bet tātad no otrdienas līdz piekdienai, cik sanāk otrdiena, trešdiena, ceturtdiena, piekdiena, četras dienas ar stabilu temperatūru virs nulles gan naktīs, gan dienās, un Kurzemē tie brīžiem būs plus 7 grādi, šajās dienās arī brāzmaiņas vējš un lietus, kas sniegu kausēs ļoti strauji. Turklāt Kurzemē, kur ir biezākā sniega kārta ap 30 cm, nu tas ir uzsnidzis vienā piegājienā, tas ir joprojām relatīvi irdens. Ja tas būtu iepriekš kusis un sasals, tad tāds pēc tam izkūst pavisam lēnāk. Tāds caursalis, bet nu šis kusīs diezgan ātri. Bet tālāk Ziemassvētku brīvdienām prognozes rāda, ka temperatūra sāks pazemināties. Kurzemē tā būs ap nulli, bet citviet biežāk slīdēs zem nulles. Nu, sestdien, 24. decembrī, Ziemassvētku vakarā, tad arī pēc visa šī atkušņa perioda varētu Latvijā temperatūra būt ap nulli, mīnus 2 grādiem. Kurzemē varbūt līdz plus 2 grādiem aptuveni tādās. Un atkal sidra viņa lieta. Jā, un tas ir tas, ko es gribēju teikt, ka nākamā lieta atkal
atkal, ka būs slideni ceļi, ar to jārēķinās svētku brīvdienās. Un pēc tam līdz jaunajam gadam izskatās, ka tā mētāšanās ap nulli varētu būt diezgan bieža, bet nu, tomēr ar tendenci vairāk turēties nelielam salam. Un vēl viens atgādinājums, ka ledus loģiski, ja tas ies upēs, tas nebūs droši, bet arī ezeri, dīķi. Šajās divās, trīs nedēļās, kad sals ir izveidojis ledus kārtas ūdens tilpēm, ir bijuši jau vairāk nelaimes gadījumi. Pagājušā nedēļā pat Rēzeknes pusē alni glābēji izvilka no ūdens dzīvu par laimi. Palaida mežā dzīvo tālāk, bet uz ledus nevajag kāpt, jo pat šis bargais sals ir bijis tad, kad ledu klāja bieza sniega kārta, un zem sniega tas nav sasalis sevišķi biezā slānī, tādēļ uz ledus noteikti nevajag kāpt. Nu jā, tā īsumā izskatās svētku nedēļa. Gada no, svētku nedēļa. Gaidāmos.